Labdien, godātie plašsaziņas līdzekļu pārstāvji. Sākam preses konferenci pēc ministru kabineta sēdes. Sāsinās spriedze uz robežas un arvien vairāk Baltkrievija iesaistās tādā hibrīda apdraudējumā, ka mums arvien lielāks nelegālo ceļotāju skaits parādās, un lai mēs varētu tātad raidīt signālu gan starptautiski, gan arī taupīt mūsu robežsardzes un zemesardzes spēkus, kas notur mūsu robežu drošībā, mēs esam vienojušies, ka mēs slēgsim vienu no robežpunktiem. Šo jautājumu šodien uzdod Juris Kāža, lūdzu. Septiņi mēnesi rāda to, ka mums faktiski katru dienu jau ir atturēto personu skaits no nelegālās robežas čērsošanas ap 100 un vairāk personu. Mēs esam pārsnieguši jau prognozes, kas bija gadgriezumā uz septembri, un šādu veidu rīcību mums dos aptuveni atbrīvot līdz 50 valsts robežsargiem, kurus mēs varēsim attiecīgi nozīmēt apsardzībai tieši uz Latvijas zaļās robežas. Ties atsevišķi. Paldies visiem. Paldies. Uz tikšanos. Es nezinu, kurs interesē, un te varam Rīgā filmēt. Ričmeli. Jā, jau vēl Kivēt un mobīžmēnu vēl? Es redzētu, ļoti nemo vēl kivēmēnu. Jā.